Čau! Šodien es tev parādīšu, kā pagatavot zemesriekstu sviesta batoniņus ar kokosriekstu. Tos pagatavot ir super vienkārši un garšos arī tiem, kam kokosrieksts nepatīk. Tev vajadzēs 200 g krēmīgo zemesriekstu sviestu, 100 g kokosriekstu skaidiņas, 100 g klasiskos keloksus bez cukura, 200 ml zeltaino sīrupu, 20 g cukura, 100 g balto šokolādi, un 100 g tumšo šokolādi. Katliņā liec zemesriekstu sviestu, cukuru un sīrupu. Batoniņi sanāk ļoti saldi, tāpēc cukuru var nemaz nelikt. Karsējot maisi, līdz masa kļūst viendabīga. Tas aizņems aptuveni 3 minūtes. Kad masa viendabīga, to noņem no uguns un iemaisi kokosriekstu skaidiņas un pārslas. Pirmajā brīdī varētu šķist, ka ir par daudz pārslu, bet tici man, samaisīsi un viss būs kārtībā. Kad masa kārtīgi sajaukta, to liec formā, kura izklāta ar cepamo papīru. Var izmantot jebkādu formu, kaut apaļu. Masu ar karoti stingri spiežot izlīdzini. Ir svarīgi, lai masa būtu cieši sablīvēta. Tad to liec leduskapī, līdz tā ir atdzisusi un sacietējusi. Vismaz vienu stundu. Tad pārlej pāri izkausētu tumšo šokolādu un aši izsmērē. Ņem vērā, ka batoniņi ir ļoti augsti un šokolāde ātri sacietēs. Tad pārlej pār izkausētu balto šokolādi. Ar kociņu veido tādu kā dizainu. Batoniņus ieliec leduskapī uz dažām minūtēm, lai šokolāde sacietē pilnīgi. Uzmanīgi atdel batoniņus no formas un izcel ārā. Batoniņus sagriez kā vien vēlies. Man patīk tos sagriezt nelielos kvadrātiņos. Un lūk, batoniņi gatavi. Es ceru, ka tev patika šis video. Neaizmirst abonēt manu kanālu un nospiest laiku šim video. Ja ir kāds deserts, kura recepti vēlies redzēt manā kanālā, neaizmirst atstāt komentāru. Uzrakstīta recepte kā parasti būs atrodama manā blogā.